Visu trīs Baltijas valstu elektroapgādes tīkli jau vēsturiski ir izbūvēti un darbojas sinhronā tīklā ar Krievijas un Baltkrievijas vienoto elektrosistēmu. Šāda elektroapgādes sistēmas sinhronizācija starp valstīm ir nepieciešama, lai nodrošinātu apgādes drošību un stabilitāti. Baltijas valstis jau sen ir apņēmušās šo atkarību no Krievijas pārtraukt, bet lai tas notiktu, bija jāveic nozīmīgi ieguldījumi infrastruktūras attīstībā. Valmiera Tartu pagājušā gadā, Valmiera Cirgulīna šogad. Līdz ar to, tas šobrīd mēs ar Igauniju esam savienoti ar trīs pilnīgi jauniem savienojumiem. Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā, Latvija ir pilnībā pārstājusi importēt elektroenerģiju no Krievijas. Taču, lai nodrošinātu tīkla stabilitāti, tehniski elektroenerģija aiz vienīgi sekundi plūst uz un no Krievijas. Lai mēs varētu droši un sekmīgi sinhronizēties ar kontinentālo Eiropu, mums ir jābūt arī pašiem labi savienotiem. Lai mēs varētu ar Baltijas valstīm efektīvi apmainīties ar enerģiju, apmainīties arī ar balansējušām jaudām, kas ir ārkārtīgi svarīgas sinhronizācijas kontekstā, līdz ar to nodrošināt augstāku enerģisku drošību visiem Latvijas patērētājiem un arī Baltijas patērētājiem. Valmieras Cirgulīnas līnijas rekonstrukcija ir noslēdzošais posms, lai jau nākamgad februārī varētu notikt Baltijas valstu elektrotīkla sinhronizācija ar Eiropu. Šī projekta īstenošanā ieguldīti 14 miljoni eiro, ko 75% apmērā finansē Eiropas Savienība. Pirms mēs atslēdzamies no Krievijas un Baltkrievijas sistēmām, tad dažas dienas mēs strādājam izolētā režīmā, pārliecinamies, ka mēs paši esam gatavi nodrošināt sistēmas stabilitāti, un tad slēdzamies klāt pie kontinentālās Eiropas tīkliem caur Lietuvas Polijas savienojumu. Sinhronizācijas process iedzīvotāja ikdienas gaitas nekādi neietekmēs, un uzņēmums augstsprieguma tīkls darīs visu iespējamo, lai tā laikā elektroenerģijas padeves traucējumu nenotiktu, kā arī veikto investīciju dēļ netiktu celti tarifi. Pievienošanās Eiropas tīklam nākotnē ļaus aizvien attīstīt elektroenerģijas tirgu, radot labvēlīgu vidi uzņēmējiem. Ir jāveicina šīs atjaunojamās enerģijas ražošana, kas ir ļoti būtiski. Tas ir, nu, tāds var teikt, arī paralēls un svarīgs izaicinājums šobrīd. Arī tai skaitā, lai pilnvērtīgi un droši un stabili nodrošinātu šo jau sinhronizācijas procesu pēc tam darbību. Jo, nu, jebkurai valstī ir jācenš pēc iespējas vairāk tomēr sevi nodrošināt pašai ar savām ražošanas jaudām. Ražošanas jaudu palielināšanai un enerģētiskās drošības veicināšanai Latvija aizvien meklē iespējas tālākā nākotnē izbūvēt tiešos starpsavienojumus ar Zviedriju, kā arī Vāciju. Laura Jansone, Raivo Sarlainens, RTV.